kā lūk, pirmā mūsu nakts sniedzēs. Mūsu maiņa dūjas. Pirmā naktsmītne šogad Latvijā. Forša diena. Lūk, paskatāmies, tur tālāk var spēlēt volejbolu. Pludmales volejbols. Šeit ir futbols, bet ilgi izskatās, ilgi nav spēlēts. Nav nomīdīta zālīte. Nu labi, sēdi. Tētis tev uzšūpos. Jā. Es vienkārši gribu nokāpt. Nu, ir stāvi. Viņš tādi nevar uzrāpties vairs tādi. Ā, nu teikt, jau ne. Kā šodien es to glīdot mēsi. Skotijā jau var mēs tāpat būt, ko pasveic darbiņu. Kāpēc pēc klusu, pa klusu, jūs Skotijā? Jau līdz, un nedrīkst tikot autors, kur uzkurināt bizu, un nedrīkst ievēlt Jāņu zāles. Jo, trenģies jau brāsim prom, rekūkums, kur stop tur. Mums būs savā sētā. Tas jums Ališ, bet jaunākiem Aliņusam nedrīkst nekad vien tikai ar Londonas tēju jāizsties. Labu līdzot, ja nevaru mēs pateikam, bet šo tikšu atsvaigojumā. Nu tā, durvis slēdzam ciet, atdodam atslēgu saimniekam atpakaļ. Un atā, uz Madonu. Jā, mēs gribējām nolēt jums priecīgas līgo. Labi, jā. Paldies, paldies par viesmīlīgo. Priecīgi nolīgot, lai veic. Sveiciens Madonai. Jā, paldies. Atā. Atā. Šī maizīte, batons saucas, viņu ražo Madonas maiznieks. Un ticiet vai ne, visgaršīgākā maizīte Latvijā. Šis ir kazas siers, kas ļoti garšo man un Mikim. Viņi ar ķiplosiņiem un citiem gardumiņiem. Un viņi saucas līvi, bet viņu arī ražo Madonas novadā. Visgaršīgākais kazas siers Latvijā. Un Eiropā. Un šis ir slavenais Madonas alus, ko ražo Madonā. Un viņu sauc Baudalus. Visgaršīgākais Latvijā. Šis ir Baudalu gaišais un vienmēr baudāms. Otrā pusītē ir... Orģinālais baudalus, arī vienmēr baudāms. Un tā kā šovakar ir līgo svētki un rītā ir Jāņi, tad mēs noteikti gribētu šodien nobaudīt šo baudalu, bet redzēsim, kā sanāk. Tā, līgo vakarā dodamies pēc saliņa uz veikalu Maximum. Pēc kvasa? Pēc kvasa. Reizmiki? Jā, kvas. Kvas. Kvasa iestāvāk veselības visus. Šeit visādi griliņi. Ugunis spožas jau viedekties sāk, saule pa siliem katrā.
Ir 23. jūnijs, 2016. gads. Mēs esam jau šašliku sacepuši, paēduši. Saule ir jau praktiski norietējusi. Un tad ir jākur, pēc latviešu tautas ticējumiem, kad saule noriet, ir jāsāk kurināt ugunskursi, jo dienas gaisma pazudusi, bet dienas ilgums ir jāpaildzina. Un mēs viņu visi paildzināsim ar ugunskuriem pa visu Latviju. Tā ir mūsu aplīgotā mašīnīte. Tā kā paši esam paslinkāki līgo dziesmu dziedātāji, tad mums ir rādio, Latvijas rādio 2, kurš vienmēr dzied skaistas latviešu dziesmas. Tā, iesim skatīsimies. Aizies dienē dienām līs, līgosim, līgosim dziesmai.